Labdien! Vēlos parunāt par to, kā jūs paši varat mēģināt noskaidrot, kādēļ jūsu dators ir kļuvis lēnāks. Parādīšu jums 6 vieglus veidus, kā mēģināt atklāt problēmu cēloņus, un papildus sniegšu vienu bonus ieteikumu. Pirmais ieteikums ir problēma gadījumos, ko vajadzētu pārbaudīt, ir jūsu cietā diska atmiņa, jeb C diska brīvo vietu. Kā to izdarīt? Ejam uz start. Ierakstam failu. Mums parādās File Explorer. Atveram to. Kreisajā pusē jūs redzat This PC. Nospriežot uz to, parādās jūsu datora diski. Mums interesē tieši šī C disks, jo parasti tieši uz C diska atrodas datora operētāja sistēma, kas ir atbildīga par jūsu datora veiktspēju. Manā gadījumā mēs varam redzēt, ka ir 23,7 GB brīvi. Tas ir ļoti daudz un visi kārtībā. Bet ja jūs pieņemsim redzat, ka šīta līnija ir kļuvusi sarkana, tad iespējams jums jau stipri trūkst vietas un ir jādomā par vainu failu dzēšanu vai arī par sistēmas failu tīrīšanu. Nākamais, ko būtu jāpārbauda, ir jūsu procesora un atmiņas noslodze. Kā to izdarīt? Ejam apakšā uz rīkjoslu, nospiežam labo taustiņu un izvēlamies Task Manager. Šeit mēs redzam divas tabiņas – CPU, kas mums interesē, un memory, kas ir atmiņa. Ja jūs redzat, ka jūsu CPU jeb procesors ir gandrīz pie 100%, nozīmē, ka kaut kas nav labi, it īpaši, ja tas ir ilglaicīgi, īslaicīgi tas tā var būt. Tāpat arī memory. Ja atmiņa ir ilgstoši pie 100%, tas nozīmē, ka viņa ir stipri aizpildīta un nespēja pilnīgi veikt visas savas funkcijas. Nākamais solis, kas ir jāpārbauda, ir automātiskās programmas, kas startēs, kad ieslēdzam datoru. To mēs varam izdarīt šajā pašā Task Managerī, ejot uz sadaļu Startup. Nospiežam. Un te mēs redzam visas programmas, kuras automātiski palaižas, tad, kad mēs startējam savu datoru. Mēs varam sasortēt viņas pēc statusa, jo mūs interesē tikai tās, kas ir ar nosaukumu Enabled. Tas nozīmē, ka ieslēgtas. Ja šāda programma daudz, un varbūt ir kaut kādas, kuras mēs pat neizmantojam vai mums nemaz neinteresē, tad var padomāt par viņu atslēgšanu vai atinstalēšanu. Jāņem vērā, ka ne visas programmas, kuras jūs nepārzinat, nav vajadzīgas. Iespējams ir kāda, kas ir sistēmas aplikācija, tāpēc atinstalēt nepieciešams tikai tās, kuras jūs zinat un kuras jums vairs nav vajadzīgas. Ceturtais ieteikums būtu veikt datora vīrusu pārbaudi. Vīrus un ļaunprātīgas programmas daudzos gadījumos ir par iemeslu mūsu datoru lēnākai darbībai, jo tie darbojoties patērē ļoti daudz resursus. Ņemot vērā, ka daudz un dažādu antivīrus programmu, tad šajā video es nerādīšu, kā to paveikt. Bet šī video aprakstā esmu ielicis linku uz manu rakstu par to, kā pārbaudīt datoru pret vīrusiem ar Windows 10 esošo bezmaksas antivīrus programmu. Nākamais, kas būtu jāveic, ir interneta pārlauk programmas cache atmiņas izdzēšana. Eksistē daudz pārlauk programmas, kuras mēs ikdienā izmantojam, kā piemēram Google Chrome, Firefox, Edge. Ikviena no tām saglabā daļu no interneta resursiem, kurus jūs apmeklējat. Ja šie faili ik pa laikam netiek izdzēsti, tad tie var kalpot par iemeslu, kādēļ samazinās datora darbības ātrums. Tādēļ, ja dators ir lēns, tad veiciet šīs cache atmiņas attīrīšanu. Kā to izdarīt, esmu izstāstījis video, kuru linku jūs varat atrast šī video aprakstā. Sestais solis būtu atinstalēt nevajadzīgās programmas. Lai to izdarītu, no sākuma mums ir jāaiziet līdz programmām. Lai to izdarītu, dodamies Start, ierakstam programmu, no saraksta izvēlamies Add or Remove programmas. Te jums tiks parādīts saraksts ar visām programmām, kas ir uzinstalēts uz jūsu datora. Manā gadījumā tās ir 43 aplikācijas. Šeit jūs varat redzēt, kāds ir šīs aplikācijas apjoms, un kad viņa ir uzstādīta. Jūs varat iziet cauri šīm programmām un pastīties, varbūt ir kaut kādas, kuras jūs sen jau neizmantojat un ir pilnīgi nevajadzīgas. Tas var dažos gadījumos
uzlabot datora veiktspēju. Un tagad ir laiks bonus ieteikumam. Es ļoti iesaku pārdomāt par regulāru datoru pārinstalāciju. Regularitāte var atšķirties dažādiem datoriem. Kāds iespējams labi var iztikt 3-4 gadus bez datora pārinstalācijas. Citiem varbūt vajadzība veikt pārinstalāciju katru 6 mēnešus. Viss ir atkarīgs no situācijas un no tā, kā dators darbojas ikdienā. Ja redzat, ka ir kādas problēmas ar veiktspēju, tad ir vērts padomāt par tīra Windows uzinstalēšanu. Sasumējot iepriekš teikto, ja jums ir problēmas ar datora ātrdarbību, ir jāpārbauda cietā diska brīvā atmiņa, procesora un atmiņas noslodze, programmas, kuras automātiski startējas, jāveic datora skenēšana pret vīrusiem, jāizdzēš pārlūkprogrammas cache atmiņu un jāatinstalē nevajadzīgās programmas. Un, protams, ik pa laikam būtu jāveic datora pārinstalācija. Ja veiksiet šīs darbības, tad lielā vairumā gadījumu spēsiet saprast problēmas cēloni un rast nepieciešamo risinājumu. Paldies, ka skatījāties šo video! Ja šis video jums likās noderīgs, tad lūdzu nospiediet like un piesakojiet šim kanālam, nospiežot uz subscribe.